Labvakar! Laiks raidījumam Skats no Ventspils. Notikumi cilvēki viedokļi. Nākamo stundas ceturksni studijā būšu es, Solvita Demante. Šīs dienas raidījumā aplūkosim vairākus tematus – interešu izglītību Ventspilī, arī to, kādas izmaiņas ārkārtas situācijas laikā ieviestas apsaimniekošanas uzņēmumā un citus. Latvijas pašvaldības savienība sadarbībā ar Valsts kancelēju un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju ir izstrādājusi rekomendācijas, lai sniegtu ieteikumus darba organizācijai pašvaldībām, darba samaksai, klientu apkalpošanai ārkārtējās situācijas laikā. Kurzemes televīzija devās uz Ventspils pilsētas domu, kur noskaidroja, ka pašvaldības sēka šobrīd ir slēgta apmeklētājiem un jebkādiem maksājumiem. Diemžēl šajā laikā ļoti daudzi maksāja fiziski ieradās faktiski domē un maksāja nekstam īpašam nodokļu maksājums, jā, brīžiem tas bija ap 50-60 personu dienā, jā, nu, diemžēl tagad tāda iespēja nav, mēs ļoti aicinām, lai viņi izmanto internetbankas pakalpojumus, lai maksā, nu, bez tām, protams, var arī samaksāt skaidrā naudā par šo, nu, šo te norēķinu izdarīt, maksimā. Covid-19 pandēmijas laikā Ventspils pašvaldībā darbs norit interneta vietnes Zoom platformā. Reāls pulcēšanās nenotiek un daļa darbinieku strādā attālināti. Mūsu princips ir, ka jāstrādā būtu tā, lai vienā kabinetā nav vairāk par vienu cilvēku, par vienu darbinieku, un mēs vienojamies par darba grafiku nedēļā, un faktiski cilvēki mainās. Mēs neejam vienā kabinetā. Mums ir Zoom platforma, kurā mēs to darām, un komisijas sēdes arī mums ir Zoom platformā, tā kā tehniski nav nekāda problēma. Es esmu šeit, šī ir mana darba vieta, un es cenšos arī šeit visu dienu uzturēties. Nākamnedēļ valdība lems par turpmākiem soļiem valsts pārvaldībā un iespējamo ārkārtas situācijas pagarināšanu uz laiku līdz 3 mēnešiem. Valsts nesadarbojas šajā te epidēmijas situācijā ar pašvaldībām. Viņi mums faktiski ne, mēs tikai tik, cik internetā varam izlasīt vai masu saziņas līdzekļos, vairāk nekāda komunikācijas starp valdību un pašvaldībām nav. Likums pašlaik ļauj pagarināt ārkārtas situāciju vismaz reizi 3 mēnešos, un visticamāk ārkārtas situācija turpināsies. Piedāvājam jums sarunu ar Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāju Juri Lāci. Lai gan pagaidām Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā nav ārstējies neviens ar COVID-19 sasirgušais, medicīnas darbinieki nodevuši analīzes un piesardzības pasākumi Ventspils slimnīcā tiek uztvērti ļoti nopietni. Mēs ļoti rūpējamies slimnīcā par drošības pasākumiem. Mums ir tā, ka katrs darbinieks neatkarīgi viņš ir administrācijā strādā vai ir mediķis, mēs visi parakstamies no rīta. Un vajadzības gadījumā tiek temperatūra izmērīta, ka mums nav nekādu simptomu vai sūdzību, jo ja ir iesnas, klepus, darbinieks iet mājās un kamēr nav vesels, viņš darbā neapgriežās. Un mediķiem arī, protams, tiek prasīts analīzes nodot, lai pārliecinātos, ka viņš nav slims. Mūsu moto ir tāds, uztveriet jebkuru pacientu, ka viņš ir potenciālais COVID-19 pacients. Kā tas ir? Vai mums Ventspils slimnīca ārstājās kāds ar COVID-19? Šobrīd nē. Mums infekcija nodaļā ir 3 pacienti, kas gaida analīžu rezultāts. Mēs ievietojam tāds pacients, kas ir nu, ar temperatūru vai saaugstēšanās, ir kāds simptomi, bet nu, līdz šim nevienam nav slimnīcā šī infekcija atklāta. Precīzu Ventspilī saslimušo skaitu Juris Lācis neatklāja, uzsverot vien to, ka analīzes šiem pacientiem nav veiktas Ventspils slimnīcā. Mums skaitās no 1 līdz 5. No 1 līdz 5, tā kā mēs pat nezinām. Ja? Jā, konfidenciāla informācija, bet to, ko es varu apstiprināt, ka jā, ja kāda apdzīvot vieta parādās šajā te kartē, tad šie te pacienti, viņi ir apzināti, tur ir speciāls algoritms un kārtība, kā rīkojās šādos gadījumos, viņi ir informēti, viņi zina, kas draud par to, kad netiek ievērot šī te karantīna. Neizprotama iemesla dēļ dažreiz cilvēki neatklāja patiesību par to, ka kontaktējušies ar atbraucējiem no epidēmijas skartajām valstīm. Šāda rīcība var izraisīt sarežģījumus. Diemžēl tāda fakta ir. Mēs šeit slimnīcā, mums, paldies Dievam, nav bijuši tādi gadījumi, bet no kolēģiem citās slimnīcās ir dzirdēts gana daudz, un kur tiešām ir
tas Rēzeknes gadījums ir klasisks, kur pacients slēpa šo te faktu, ka viņi ir šī te riska grupa un rezultātā slimnīca faktiski spiest slēgt atsevišķas nodaļas. Ārstniecības iestādēs pārtraukta ambulatoro pacientu pieņemšana, sniedzot palīdzību vien akūtos gadījumos. Tomēr atklāts paliek jautājums, cik ilgi tā var turpināties. Ja epidēmijas draudi nenorims vēl pusgadu vai ilgāk? Par to, protams, tiek mediķu vidū diskutēts un protams, ka mūžīgi tas tā nebūs, jo to jau viss saprot, kad Visi saprot, ka ilgstoši nesniegt šos pārējos pakalpojumus nevar, pie tā tiek strādāts un tas arī valsts līmenī tiek domāts un risināts. Jāsaprot, ka prioritāte numur viens ir nodrošināties pret nekontrolētu infekcijas izplatīšanos, jo, ja teiksim, tas notiks, ko mēs redzam citās valstīs, tad objektīvi iemeslu dēļ, tad vairāk cits pacients īsti ārstēt slimnīcās nevar. Valdības un veselības ministrijas darbu krīzes apstākļos Juris Lācis vērtē pozitīvi. Šķiet, ka valstī ir izpratne par situācijas nopietnību. Protams, vienmēr var vēlēties labāk. Es kā pozitīvu piemēru gribētu minēt Ventspils pašvaldību, kas ir ļoti proaktīva un atbalsta slimnīcu. Mēs bijām pirmie Latvijā, kas Ventspilī izveidoja rezervas nodaļu, kur ārkārtas situācijās pacients var izvietot. Slimnīcā mums ir jau pārprofilēta paliatīvās aprūpes nodaļa par infekciju nodaļu, tad mēs esam faktiski maksimāli, ko mēs varam, mēs esam sagatavojušies. Juris Lācis vēlreiz uzsvēra arī piesardzības pasākuma nozīmi, atgādinot, ka tikai sociālā distancēšanās mūs var pasargāt no slimības nekontrolētas izplatības. Jau no 27. Marta, pamatojoties uz satiksmes ministra rīkojumu COVID-19 vīrusa izplatīšanās riska mazināšanai, uz ārkārtējās situācijas laiku starppilsētu novada sabiedriskā transporta maršrutos noteikti jauni ierobežojumi. Starppilsētu maršrutos pārvadātājiem noteikts ierobežot pārvadāto pasažieru skaitu tā, lai autobusā tiktu aizņemta tikai katra otrā sēdvieta. Līdz ar to sēdvietu numuri, kas norādīti iegādātajās biļetēs, var neatbilst. Faktiski pieejamām sēdvietām pasažieriem ir lūgums ieklausīties autobusu vadītāja norādēs un būt saprotošiem, ja autobusu vadītājs lūdz ieņemt nevis to vietu, kas norādīta biļetē, bet gan to, kas autobusā reāli ir brīva. Savukārt pilsētas sabiedriskajā transportā Ventspils reis lūdz senioriem un citām riska grupām autobusu izmantot laikā, kad pieprasījums ir vismazākais – no 10:00 līdz 3:00. Sabiedrisko transportu izmanto tikai būtiskos gadījumos, dodoties uz darbu un pēc tam mājās. Ievērot vismaz 1,5 metra distanci gan pieturās, gan braucienu laikā un pilsētas maršrutos iegādāties universālās braucienu skaita biļetes, ko vislabāk darīt autoostas kasē. Pašvaldības uzņēmums Ventspils nekustamie īpašumi, domājot par savu darbinieku drošību ārkārtējās situācijas laikā, iegādājies 50 jau iepriekš pasūtītos 3D printētos sejas vairogu komplektus. Dodoties ikdienas darbā, tos varēs izmantot sētnieki, lai nosaktu seju, tādējādi pasargājot cilvēku no iespējas inficēties ar koronavīrusu. Šie vairogi paredzēti atkārtotai lietošanai. Tos var arī tīrīt ar dezinfekcijas līdzekļiem. Pašvaldības jā Ventspils nekustamie īpašumi apsaimniekotajos daudzdzīvokļu dzīvojamajos namos noteikti arī stingrāki koplietošanas telpu uzkopšanas un dezinfekcijas pasākumi. Reize dienā tiks dezinficēti durvi un logu rokturi, gaismas slēdži, lifta pogas un sienas, kodu paneļi, atkritumu laukuma durvju un atkritumu tvērtņu rokturi. Savukārt koplietošanas telpu kāpņu margas un paskastīšu virsmas tiks dezinficētas reize nedēļā. Divas reizes mēnesī turmāk dezinficēs koplietošanas telpu durvju virsmas un grīdas. Šos darbus paredzēts veikt agrās rīta stundās, kad kāpņu telpās var sastapt vismazāko iedzīvotāju skaitu. Apsaimniekošanas uzņēmums atgādina, ka arī pašiem iedzīvotājiem jāievēro piesardzības pasākumi, lai pēc iespējas samazinātu inficēšanās risku. Ar 1. aprīli attālināti uzsākts arī mācības interešu izglītībā Ventspils jaunredzes namā. Šīs divas nedēļas no brīža, kad Latvijā tika izsludināts ārkārtējais stāvoklis, Ventspils jaunredzes nama pedagogi bija devušies atvaļinājumos, bet paralēli tam cītīgi gatavojās un plānoja, kā konkrēto savu pulciņu būtu iespējams mācīt bērniem attālināti.
Jaunā jaunredz nama direktora izvērtē, kā šis mācību process attālināti jaunredz namā var notikt. Arī šis ir valsts finansējums, kurš mums būtu jāapgūst, bet labā ziņa ir tā, ka mēs arī šo finansējumu interešu izglītībai varam tērēt arī jūnijā un augustā. Mums viņš ir jāizlieto līdz 1. septembrim, tā kā mēs esam arī domājuši par to, ka daļa pulciņa varētu notikt arī šajā laikā, kad būs jau vasara un silts un varbūt vecāki būs atgriežušies pēc atvaļinājumiem vairāk darbā, un tad arī jaunredznam pulciņi varētu darboties, lai vecākiem būtu bērns, kas pieskatīti. Jaunredz nams bērniem un jauniešiem piedāvā nodarbības 9 dažādās nozarēs, kā sports, dejas, folklora, mūzika, tehniskā jaunrade un vēl citas nodarbes. Tā kā interešu izglītības apgūve nav obligāta, tad arī katrs bērns un jaunietis kopā ar saviem vecākiem var izvērtēt vēlmi piedalīties šajā attālinātajā mācību procesā vai nē. Pedagogs ir pilnīgi individuāli sazinās ar katru bērnu vai viņa vecāku atkarībā no vecuma grupas, un pedagogi pilnīgi individuāli vienojas, kurā platformā, ja tas ir interneta vidē, vai kādā veidā šīs mācības notiek. Nu, piemēram, skolotāji, kas šuja mīkstās rotaļlietas kopā ar bērniem, katram bērnam sagatavoja tādu paciņu, kurā bija sagriezts audums, nu, piemēram, zaķīšu izgatavošanai par lieldienu tēmu. Vokālais pedagogs saviem audzēkņiem ir nosūtījis notis, kuras ir jāiedzied, un pēc tam ieraksts vai video jānosūta atpakaļ pedagogam. Visgrūtāk iet radioelektronikas pulciņiem, jo tajā ir nepieciešami konkrēti instrumenti, kur iespējams skolēnam mājās nav. Ir šie specifiskie instrumenti, un mēs savus instrumentus, protams, no pulciņiem nedosim ārā. Tad mums ir atstājies galda hokejs, jo skolotājs teica, ka viņš īsti neredz jēgu, ja bērniem nav šie hokeja galdi mājās. Nu, tad vienkārši skatoties video, tā kā šīs te prasmes nevar ne uzlabot, ne papildināt, un līdz ar to skolotājs ir aizgājis atvaļinājumā. Tā kā interešu izglītībā piedalās bērnu vecumā no pirmsskolas līdz pat vidusskolēniem, tad liela loma šajā mācību procesā ir arī vecākiem, kuriem mazākajiem bērniem ir jāpalīdz. Bet vēlreiz atgādinam, ka interešu izglītība nav obligāta. Šodien tiks apkopoti 1. 3 dienu rezultāti. Tiks veidots konferences zvans, lai saprastu skolēnu atsaucību un atgriezenisko saiti starp audzēkņiem un pedagogu. Lai jums jauka un mierīga nedēļas nogale, un lūdzu atcerieties, palieciet mājās. Visu labu!